Labadiena visiem un prieks jūs atkal redzēt. Šodienas uzdevums ir strādāt ar PDF datnēm. Mēs apskatīsimies pamatlietas, kas ir saistīts ar PDF dokumentu lasīšanu, un svarīgākais ir tas, ka mēs mēģināsim nolasīt nevis attēlus, mēs mēģināsim nolasīt kaut kāds tabulas, neskatoties to, ka tas arī ir iespējams, un bibliotēkas dokumentācija arī sniegs jums papildus informāciju, bet mēs strādāsim tieši ar tekstu, skatīsimies, kāda veida tekstu mēs varam apstrādāt, kāda veida no teksta mēs varam sameklēt, izgūt nepieciešamu informāciju, kā arī apskatīsimies jautājumus, kas ir saistīti ar dokumenta, ja PDF dokumenta veidošanu. Strādāsim ar vienu no Python bibliotēkām. Es izvēlējos to bibliotēku, par kuru es jums stāstīšu, bet tas nenozīmē, ka jūs nedrīkstat izmantot kādu citu bibliotēku arī praktiska darba izpildes laikā. Šī bibliotēka man patīk tieši, piemēram, šī gada kontekstā. Es nesaku, ka tā ir labākā. Pagājušajā gadā es strādāju ar citu, visdrīzāk nākamgad, kad parādīsies jaunākas bibliotēkas, es strādāšu ar kādu pavisam citu bibliotēku. Un es jums gribu arī uzsvērt, ka Pythona nav nekāda gadījuma piesaiste kādai konkrētai bibliotēkai. Mēs skatāmies metodas, mēs skatāmies iespējas, mēs skatāmies, ko mēs varam darīt, un tālāk tas ir atkarīgs tikai no jums, kā jūs tālāk iesiet pa savu dzīvi. To var pat salīdzināt ar autotiesībām, kad jūs kārtojat tiesības, piemēram, braucot ar vienu smarkas automašīnu, tas nenozīmē, ka visu atlikušo mūžu jums ir jābrauc tieši tikai ar šitādu mašīnu. Nedod Dievs, viņai krāsa mainīsies, jūs jau neko nevarēsiet izdarīt. Šeit ir tieši tas pats. Un sākam šodienas stāstu ar to, ka, kā jau parasti, visi piemēri, kas jums būs nepieciešama, ir pieejama GitHub. To jūs varēsiet lejupielādēt. Visu to, ko es šodien stāstīšu, principā tas būs stāstīts uz piemēru bāzes, kas jau jums ir pieejams. Mēs runāsim par to, kāda veida mēs varam mainīt nosaukumu failiem, lai tikai saprastu, kā strādāt ar OS bibliotēku. Tālāk mēs runāsim par to, kā mēs varam lasīt informāciju no PDF, un es izstāstīšu jums pamata metodas, kā notiek lasīšana. Tālāk mēs parunāsim par to, ko nozīmē rakstīšana un kas ir slānis, ar kuru mēs strādāsim, lai mēs varētu ierakstīt nepieciešamu informāciju. Tālāk mēs apskatīsimies, kāda veida mēs arī varam sadalīt dokumentu daļās. Piemēram, ja jums ir dokuments sastāv no vienas lapas puses, kāda veida mēs to varam sadalīt, gan kā arī mēs dokumentus varam apvienot. Principā apskatīsimies visas pamata darbības, ko mēs varētu veikt ar PDF failu. Un es sākšu ar to, ka es atveršu kādu no PDF failiem, kas man ir pieejami. Praktiska darba izstrādē, kā arī lekcijas sagatavošanai. Es izmantoju PDF datni, kura man vismazāk patīk. Tas ir rēķins, kuru es saņēmu. Sliktāk es nevarēju atrast, bet, diemžēl, darbs ar rēķinu tomēr ir viens no aktuālākiem. Rēķins satura informāciju, pirmkārt informācija par apmaksu. Tālāk ir gan jau kaut kādas vērtības, kas jums ļauj analizēt kādu konkrēto situāciju. Tad, ja mēs zinām, ka bieži vien strādājot ar PDF datnēm, mēs no PDF faila varam izkopēt kādu informāciju. Mēs varam to informāciju vienkārši iezīmēt, nospiest Ctrl+C un ielikt nepieciešama teksta redaktora, piemēram, Microsoft Word, turpmākai apstrādē. Bet šodien pastāv cita nepieciešamība. Iedomājamies, ka rēķini jums ir daudz, vai jums ir ļoti daudz vienāda veida dokumenti. Kāpēc es izvēlējos rēķinu? Tāpēc, ka pārsvarā katru mēnesi jūs saņemat rēķinu, kas izskatās vienādi, tikai mainās patēriņš vai mainās kaut kādas izējas dati un mainās summa. Nav tā, ka rēķins radikāli mainās. Vakar viņš bija tabulas formātā, šodien jūs viņu saņemsiet, bilžu formātā. Tā jau nenotiek. Tieši tāpēc mēs varam uzskatīt, ka jebkurš rēķins, ar kuru jūs strādāsiet, ir serija veida dokuments, kur mainās tikai kādas konkrētas vērtības, piemēram, šeit mainās summa apmaksē, šeit mainās arī attiecīgi patērēt to, ja tā ir elektroenerģija, patērēt to kilovatu skaits. Varbūt arī mainās izmaksas, varbūt mainās citas mērvienības, atkarībā no tā, ar kuru dokumentu jūs strādāsiet.
Un mūsu uzdevums izgūt šo informāciju, nevis izmantojot Ctrl+C taustiņa kombināciju, kur mēs kopēsim katrus datus, bet mūsu uzdevums paņemt rēķinus, piemēram, par iepriekšējiem 5 gadiem un apskatīties, kā mainās izmaksas. Cik mums katru mēnesi, piemēram, ir jāmaksā. Vai, piemēram, kā mainās uzņēmuma ienākumi gadījumi, ja jūs analizējat tirdzniecības datus, kuri ir pieejami tikai PDF formātā. Vai nu jūsu uzdevums paņemt vairākus rakstus, iedomājieties, tā kā mēs jūs agri vai vēl arī saksiet nodarboties nopietnāk ar pētniecību, analizēsiet zinātniskus rakstus, un ja jūs ņemat zinātniskus rakstus no viena krājuma, viņiem arī ir plus mīnus vienāda struktūra, ievads, ir autori, ir universitāte, no kurienes tie autori nāk. Un jūsu uzdevums izgūt priekš sevis kopsavilkumu, lai pātrinātu procesu. Jo gan jau jūs man piekritīsiet, ka cilvēks meklēšanas uzdevumu veids krietni lēnāk, nekā tu dators varētu izdarīt. Piemēram, mans uzdevums atrast, tad kuros mēnešos man ir bijusi elektroenerģijas patēriņš, kas pārsniedza, pieņemsim, 1000 kWh mēnesi, un ja man ir rēķini par 5 gadiem, tomēr tas ir 12 reiz 5, sanāk 60 mēneši, man vajadzēs atvērt 60 rēķinus, vajadzēs paskatīties, vai tiešām tur tā summa ir lielāka vai mazāka, vajadzēs kaut kādā priekš sevis veidā pierakstīt komentārus. Tas ir laiks, kuru es patērēšu. Un ja tas ir laiks un tas ir cilvēka darba stundas, tad reiķināmies uzreiz ar kļūdu, ir tīpaši, ja cilvēks veids viena tipa darbu, ir ļoti liela varbūtība, ka cilvēks varēs kļūdīties. Piemēram, izlaist vienu rēķinu, 2 reizes atvērt vienu un to pašu. Ir problēmas. Tieši tāpēc mūsu uzdevums uzticēt darbu datoram. Lai jums būtu interesantāk saprast, kādā veidā tas viss darbojas, praktiskais uzdevums ir nevis tikai atvert un nolasīt datus, tas praktiskais uzdevums, kuru jūs pildīsiet, 3. lekcijas ietvaros ir saistīts ar analīzi, kur jums vajadzēs salīdzināt esošo cenu ar biržas cenu. Jau vajadzēs strādāt nevis ar 1 un 2 dokumentiem, un pat strādāt ar 3 rēķiniem, jūs ieraudzīsiet, ka manuālā režīma, kur cilvēks strādā vienkārši ar roku, tas ir ļoti sarežģīti. Tieši tāpēc mēs skatīsimies, kā šo procesu mēs varam pātrināt. Un pirmais, es tomēr sākšu nevis ar PDF-u, pirmais es sākšu ar to, kā es varu strādāt ar failiem. Un es ilgi domāju, ar ko man vajadzētu sākt stāstīt par PDF. Es domāju, sākumā sāksim vērt vaļā PDF failus. Es sakopēju sev PDF failus atsevišķa mapīte, uzrakstīju programmu, biju ļoti priecīgs, ka tūlītās es ierakstīšu arī video, pastāstīšu studentiem, kā strādāt ar PDF failiem, un es saskaros ar vienu lielu problēmu. Kad jūs lejupielādējat PDF datni, piemēram, ja tas ir rēķins, ja tas ir, piemēram, pārskats no bankas, jūs esat redzējuši faila nosaukumu. Tur ir nulīts, tur ir burtiņi, tur ir viss kas. Un tad, kad es sapratu, ka man pašam ir jāieraksta faila nosaukums katram failam, un vēl to vajag izrunāt, piemēram, video lekcija vajag pateikt, jums vajag atvērt failu, un tad es ieraudzīju to faila nosaukumu, saku domāt, ja es tagad viņu lasīšu, es neīpaši labi izklausīšos. Tieši tāpēc es izdomāju, ka vajadzētu sākt ar to, ka mēs apskatīsimies, kā var strādāt ar OS bibliotēku un kā mēs varam mainīt failiem nosaukumu. Kas ir ļoti liederīgi, ja jūs strādājat ar datiem, kurus jūs iegūstiet no dažādiem resursiem. Iedomājieties, jums vajag no saviem kolēģiem saņemt zinātniskus rakstus vai kaut kādus pieteikumus, ko viņi ir uzrakstījuši. Un jūs palūdzat viņam saglabāt dokumentus ar nosaukumu pieteikums 1. Bet jūs paši zināt, ka, ja jūs saņemsiet vairākus pieteikumus no dažādiem cilvēkiem, tīpaši, ja viņi ir ar vienādu nosaukumu, kad jūs viņus lejupielādēsiet, dators sāks saglabāt pieteikums 1, tālāk viņš izveidos pieteikums 1, iekavās vieninieks, un tā tālāk. Viņš sāks pielikt numurāciju. Neērti strādāt. Un es sāku ar piemēru, kur es jums parādīju, kādā veidā mēs varam automatiskā režīmā nomainīt visiem failiem, kas atrodas kāda konkrētā mapē, nosaukumu. Es izmantoju OS bibliotēku un gadījumā, ja jūs gribēsiet vairāk izlasīt par šo bibliotēku, tad jūs varat atvert attiecīgi Python dokumentāciju un apskatīties, kā OS bibliotēka ir iebūvēta, un šī bibliotēka ļauj mums strādāt ar
faila sistēmas funkcionalitāti. Piemēram, mainīt faila nosaukumu. Apskatīties, vai direktorija, jeb noteikta mape mums ir pieejama. Ja mēs strādājam ar teksta failiem, to, ko mēs esam darījuši iepriekšējā nodarbību, tad OS bibliotēku jūs varat neizmantot. Jo Open funkcija arī strādā bez šīs bibliotēkas. Bet tik līdz mēs plānojam darīt kaut ko vairāk, un šeit mēs mainīsim nosaukumu, es to izmantotu. Es definēju mapu, ar kuru es strādāju. Tā ir mape, no kurai es mēģināšu nomainīt visus failus, un šeit varētu redzēt, ka dotajā brīdī failiem nosaukumi ir AAA, BBB, CCC, tā es viņus lejupielādēju. Un es gribētu šiem failiem iedot nosaukumu, kas sāksies ar vārdu invoice, un tālāk būs kartas numurs. Attiecīgi 1. fails, 2. fails, 3. fails. Šeit, protams, mēs varam jau veidot savu algoritmu, kur mēs varam skatīties pēc faila struktūras pēc tām un piešķirt nosaukumu, kas ir vienāds, piemēram, ar kādu konkrētu tekstu šai dokumentā. Bet mēs to uzdevumu ietvaros nedarīsim, bet ja gadījumā kādam interesē, tad par šo es pastāstīšu arī detalizētāk. Vai laboratorijas darbos man kolēģi pastāstīs, vai arī attiecīgi jūs redzēsiet arī citur ielikto piemēru, kur nosaukumā mēs varam izmantot kādu citu mainīgo, kas ir vai faila pieejams, vai pieejams kaut kur citur. Tad manā gadījumā es izmantošu nosaukumu, kas sāksies ar vārdu invoice, un tālāk es gribu vienkārši kartas numuru. 1. fails, 2. fails, 3. fails, 4. fails, un tā tālāk. Šim nolūkam es izmantoju ciklu for, ar kā palīdzību es analizēšu visus failus, kas ir sastopami mapē. Es veidoju to, ka man mainīsies attiecīgi mainīgais, viņš mainīsies tik ilgi, cik failā ir, te mēs pārbaudām līdzdīra folderi, tik ilgi, cik mapē mums ir faili. Es veidošu nosaukumu, ar kuru es strādāju, un attiecīgi izmantojot komandu rename, kas ļaus man nomainīt nosaukumu, es mainīšu esošo failu, attiecīgi failu, kuru es izgūšu no tās mapes, tieši kā nosaukumu mainīšu pret jauno nosaukumu, kuru es vienkārši noģenerēšu, izmantojot statisku tekstu un integer mainīgo, kuru es transformēju teksta formātā. Paliežot šo programmu, mēs varam ieraudzīt, ka dators ir nomainījis mums faila nosaukumus, balstoties uz mūsu kritēriju. Man, starp citu, ar šāda veida funkciju nākas strādāt ļoti bieži, un kādreiz, kad es vēl nebiju, tas bija diezgan pasēn, tad, kad es nebiju ļoti labs speciālists ar Pythonu un strādāju ar citām programmēšanas valodām, kur rakstīšanas, ja šāda veida uzdevumā risinājums prasa krietni vairāk laika, es meklēju gatavus risinājumus, kas izdarīs to mana vietā. Ja, piemēram, it īpaši man vajadzēja failus nosaukt balstoties uz kaut kādu notikumu. Šie risinājumi tomēr nav universāli. Viņi piedāvā ja viņi ir bezmaksas, tad viņi piedāvā kādu konkrētu ierobežotu funkcionalitāti. Ja tie ir maksas risinājumi, tad par to vajadzētu samaksāt. Un sanāk tā, ka to visu es varu atrisināt būtiski ierakstot, nosacīti 2 rindas, ja nosacīti izmantojot tikai pat vienīgo funkciju, ar kā palīdzību es mainu faila nosaukumu. Tad, kad faili man ir sagatavoti, vēlreiz šeit es failus sagatavoju nevis, ka šī sadaļa ir obligāta strādājot ar PDF failiem nekādā gadījumā. Šeit es failus sagatavoju tikai tāpēc, lai pēc tam pašam būtu vieglāk strādāt. Lai vērot vaļā failu, es varētu ierakstīt invoice 0, invoice 1, invoice 2 un skatīties uz rezultātu. Jo pretējā gadījumā man būtu pašam jāraksta tie garie nosaukumi. Jo sākumā vajag sakārtot savu darba vidi, ar kuru mēs strādājam. Tad, kad mēs ar to tiekam galā, nākamais mūsu uzdevums sākt lasīt PDF failu. Un pirms es sākšu lasīt PDF failu, izmantojot Python valodu, es parādīšu tādu ļoti interesantu lietu. Es iezīmēju visu PDF faila saturu un vienkārši iekopēšu šo saturu, 1:1 iekopēšu Wordā. Tas ir tas saturs, ar kuru es strādāšu.
Īstenībā, lasot PDF dokumentu, es izpildīšu nosacīt to pašu, ko es izdarīju tikko. Es iezīmēju visu dokumentu, nosacīti iezīmēju, pieņemsim, ka es viņu iezīmēju, bet tur būs pavisam cits princips. Tur mēs viņu vienkārši kā objektu nokopēsim. Un strādāšu tikai ar tekstu. Man vairs nav smukas krāsas, man vairs nav smuki formatējumi, man ir teksts, ar kuru es strādāšu. Un ja es strādāju ar tekstu, tas nozīmē, ka es turpmāk izmantošu tikai un vienīgais teksta funkcijas. Starp citu, uzreiz skrējot uz priekšu un pasakot to, ko mēs darīsim ar jums nākamajā lekcijā, jūs varbūt esat jau ieraudzījuši, ka nākamā lekcija mums ir saistīta ar atkal ļoti interesantu tēmu, kas ir web scrapings. Mēs skatīsimies, kādā veidā mēs varēsim izgūt informāciju no tīmekļa vietnes. Un arī skrējot arī uz priekšu, es pateikšu to, ka arī tur mēs strādāsim ar teksta funkcijām. Un ja mēs aiziesim vienu soli atpakaļ, tas ir uz iepriekšējo lekciju, kur mēs strādājam ar CSV datni. Mēs atkal strādājam ar teksta funkcijām. Mēs izmantojam sadalīšanu funkciju, lai sadalītu visu sārakstu. Mēs izmantojam arī meklēšanas funkciju, lai atrastu mums vajadzīgo vērtību. Sanāk, ka teksta funkcijas strādājot ar dokumentiem ir ļoti plaši izmantots, jo visur ir teksts. Jo arī teksts ir tā informācija, kuru mēs lasām. Tieši tāpēc mums vajag saprast, ka informācija, kuru mēs izgūsim no PDF faila, ir parastais teksts. Un tagad, pirms mēs arī ejam uz PDF failu, nedaudz padiskutēsim. Ja jums vajadzēs, piemēram, pa telefonu cilvēkam izskaidrot, jums zvana kolēģis, saka, es nesaprotu tavu dokumentu, ko tu man atsūtīji, kura vieta man ir jāskatās, cik tad tu samaksāji par elektrību. Jo viņš nesaprot to dokumentu. Un jūs viņam sakat skaidrot, taču te ir rakstīts. Ja viņš nesaprot, viņš nevar atrast. Un dators ir tā, ka cilvēks, kurš vienkārši nevar atrast, dators jau nezina, kura vieta šeit ir cena par elektrību. Un izpētot dokumentu, protams, kādā veidā notiek darbs ar PDF sākumā, mums vajag saprast, ko mēs meklējam. Ja mēs varam atrast ar savām acīm un vienkārši skatoties uz dokumentu vērtību, tad mēs varam uzrakstīt programmu, kura tu pašu atradīsi. Ja es zinu, ka strādāt ar PDF, man elektroenerģijas cena ir norādīta šeit, tad attiecīgi es arī varu apskatīties to pašu teksta formātā, ka kur ir elektroenerģijas cena. Ir tā? Mēs viņu redzam. Un tagad jautājums, ja elektroenerģijas cena mums ir saprotama, bet kā mēs varam datoram izstāstīt, kur tā ir atrodama? Šeit ir tas stāsts par sēriju veida dokumentiem. Ja dokuments ir sēriju veida, tas nozīmē to, ka, paskatīsimies, šeit es atveru invoice 0, es atveršu tagad invoice 1, atkal Ctrl, tas ir invoice 1, Ctrl A, ieliksim jaunai Worda dokumenta un paskatīsimies uz starpību, vai ir vai nav. Šeit mums ir elektroenerģija 2, 3, 4. Es pat nolikšu dokumentus blakus, lai mēs varētu labāk redzēt. Paskatāmies, mums ir princips ir vienāds. Elektroenerģija vienmēr atrodas pēc teikuma, kur ir rakstīts maksājuma samazinājums aizsargātajiem lietotājiem, un elektroenerģijas cena vienmēr ir līdz papildu pakalpojumiem. Vienmēr ir viena un tā paša vieta. Ir tā? Tas nozīmē, ka es datoram varētu pateikt, ja tu gribi atrast, kurā vietā atrodas elektroenerģijas cena, man vajadzētu atrast, piemēram, kur atrodas šīs vārds. Ja es zinu, kur atrodas šīs vārds, jo cena mainīsies. Šeit viņa ir 124, šeit ir 234, viņu mēs nevaram meklēt. Bet es varu atrast, ja es zinu, kura vieta atrodas šīs vārds, un es zinu, kura vieta atrodas šīs vārds, īstenībā es tagad izkopēšu vēl uz jauno dokumentu. Iedomājamies, ka mēs tagad skatāmies uz dokumentu šādā formātā, un ja šāda veidā skatoties uz dokumentu, es zinu, kura vieta ir burts E, es to zinu. Viņš ir pirmajā pozīcijā. Es zinu, kura vieta sākās šīs teikums. Principā es varu noteikt šī burta pozīciju. Jautājums, ja es zinu pirmā burta pozīciju un tā otrā liela E burta pozīciju. Mēs varam izskaitļot matematiski, kura vieta atrodas skaitlis, kas atbild par summu, vai nevaram? Varam.
Ja šī ir pirmā pozīcija, vārds elektroenerģija vienmēr aizņems vienādu burtu skaitu, cik mēs varam paskatīties, es tomēr zinu, tie būs 15 simboli plus 16 atstarpe. Tas nozīmē, ka summa, ar kuru es strādāšu, sākās šis simbols plus 15. Ir saprotams, kāpēc? Tāpēc, ka es varu noteikti meklēt vārdu elektroenerģija, es noteikšu, kur viņš sākās, rindā. Tad man ir gārais teksts, es atradīšu L. Vārds elektroenerģija sākās ar, piemēram, 3000 simbolu. Pieņemsim. Sastāv no 15 simboliem. Tas nozīmē to, ka pieskaitot pie šīs pozīcijas, pieskaitot 15, es kursoru nosacīti novietošu uz skaitļa sākumu. Tālāk, ja es zinu šo pozīciju, tad es varu nosacīti izskaitļot, izrēķināt, cik aizņem šīs vārds. Kas notiek, ja summa būs mazāka, piemēram, nevis 3, bet 2 simboli? Paskatāmies, ja es taču samazināšu simbolus, šis simbols vienkārši nāk tuvāk. Ja mazāk šis skaitlis, jo tuvāk būs šī pozīcija. Jo, piemēram, iedomājamies cilvēku, aiziesim uz Excel, tur labāk to parādīt. Kur ir Excel, iedomājamies, es rakstu, piemēram, te ir elektrība, tālāk man ir summa un 3548. Un tālāk atkal tur pakalpojums. Iedomājamies, ka es varu atrast šo pozīciju. Tā ir pirmā pozīcija, tā ir otra, trešā, tā tālāk. Te var nokopēt vieglāk. Es atradu pozīciju šim simbolam, meklēt vārdu elek, un es atradu pozīciju šim simbolam, meklēt vārdu pakalpojumu. Tas, kas ir pa vidu, ir skaitlis. Ja skaitlis ir mazāks, viņš aizņem mazāks simbols, attiecīgi būs mazāks. Ja gadījumā, un šeit ir Pythona priekšrocība, citās valodās būtu nedaudz sarežģītāk jāraksta, bet to pašu arī var realizēt tā paša Java valodā. Iedomājamies, ka mums nav tuvāk, mums vienkārši, ja skaitlis ir mazāk, ir atstarps. Un mēs atcerāmies, ka Python ir brīnišķīga funkcija, kura ļauj vienkārši aizvietot visas atstarpes ar tukšumu. Starp citu, ja mēs plānojam vienkārši aizvietot visas atstarpes ar tukšumu, izmantojot funkciju replace, tad vispār problēmas nav, tā funkcija darbojas jebkura cita programmēšanas valoda. Sanāk, zinot pozīcijas, mēs vienmēr varam atrast, meklēt noteiktas pozīcijas vai meklēt noteiktus indikātorus, mēs vienmēr varam atrast mums vajadzīgo informāciju. Vienmēr. Strādājot ar sēriju veida dokumentiem. Tiklīdz mēs strādājam ne ar sēriju veida dokumentiem, un es nezinu, kura vieta, piemēram, rēķinā man ir atrodama summa, tad arī ar acīm jums būs daudz laika jātērē, lai to atrastu. Meklēt to, ko mēs nezinām, kur tas atrodas, mēs nekad netradīsim, jo mēs nezinām, ko meklēt. Tas ir meklēt vienkārši varbūt skaitli, analizēsim visu dokumentu, atradīsim skaitļus, te ir daudz skaitļu. Tad skatīsimies, kādā veidā lasīšanas uzdevumu mēs varam realizēt. Tad es pieslēdzu ļoti daudz bibliotēkas tikai, lai uztaisītu programmatūru smukāk. Bet svarīgākā bibliotēka, ar kuru mēs šodien strādāsim, ir bibliotēka, kurai nosaukums ir PyPDF2. Pirms gatavoties šogad lekcijai, es apskatījos vairākas bibliotēkas. Šī man patika visvairāk. Ziniet, kāpēc? Man vismazāk ir jāstāstā. Es vienkārši atnākšu būtiski 5 minūtes pastāstīšu, un jūs jau varat to darīt. Ar citām bibliotēkām visdrīzāk vairāk iespējas. Ir vairāk iespējas. Arī ir bibliotēkas, kur ir krietni jaudīgāks. Bet man būtu jāstāsta krietni ilgāk. Es to negribu darīt. Es gribu parādīt, ka to var izdarīt viegli un atrisināt uzdevumu būtiski uzrakstot dažas rindas. Ja jūs gribēsiet nopietnāk strādāt, izmantot sarežģītākas konstrukcijas, sarežģītākus dokumentus, meklējam citas bibliotēkas. Nekāda gadījuma neapstājamies pie šīs. Un otru bibliotēku, kuru es izvēlējos izmantot, tikai lai man pašam būtu patīkamāk skatīties uz rezultātu, es izmantoju bibliotēku Tabulate, kas ļauj salasāmā formātā izvadīt sārakstu. Un mēs atcerāmies jau no iepriekšējas reizes, ka sāraksts ir tā datu struktūra, kuru es izmantoju ļoti bieži, lai uzglabātu visas vērtības.
Mēs runājam par to iepriekšējo reizi, ka es veidoju sārakstu un sāraksta liku vērtības. Un, ja es palaidīšu šo programmu, tad viņa tiešām tabulācijas formātā ar tabulu smuki izvadīs informāciju. Un par to izvadu atbild tieši tabulē biblioteka. Nekas cits. Jūs varētu viņu neizmantot, varētu izvadīt informāciju vienkārši, bet tad būs izvadīts, piemēram, ja es izvadīšu vienkārši data uz ekrāna, bez tabulē bibliotekas, tad rekur ir sāraksts, kas ir izvadīts. Tas ir tas, ar ko mēs strādājam iepriekš. Viņš ir grūti saprotams, nav estetisks, man bija grūti izprast, vai es ieguvu pareizo informāciju vai ne. Tieši tāpēc es izmantoju biblioteku, lai tikai uzlabot izskatu. Nekas vairāk. Un vēl tā kā man slinkums bija rakstīt, es godīgi atzīšos, katru reizi izstrādājot programmatūru, man slinkums bija rakstīt pilno ceļu līdz failam. Tas ir invoices slipsvītra, invoice 0 PDF, un jūs varbūt jau atceraties, ka uz mana datora, balsoties uz to klaviatūras izkartojumu, kā viņa ir, man tas slipsvītra, diemžēl nestrādā, man viņu katru reizi jākopē. Es izmantoju biblioteku PSLib, kas ļauj mums nodrošināt piekļuvi noteiktai mapi. Principā norāda sasaisti ar mapi, un tas ir viss. Tad vēlreiz lasīšanu mēs varam norganizēt tikai ar biblioteku PyPDF2. Mums nav obligāti jāstrādā ar visām bibliotekām, kas šeit ir parādīts. Bet neviens netraucē jums izmantot visas bibliotekas. Tad, ko dara programmatūra? Sākumā es veidoju sārakstu. Sārakstu es veidoju tāpēc, ka es tomēr gribēšu uzglabāt datus, ko es nolasīšu no PDF failā. Un mēs atceramies, ka lasot informāciju, es jums vienmēr ieteicu viņam, jau iepriekšējā lekcijā stāstīju, ka jums vajadzētu informāciju glabāt tā, lai jūs piekļūtu pie visiem datiem. Pat jūs atceraties iepriekšējo reizi, ja mums ir, piemēram, mainīgais sum, un jums vajag programmas izpildes laikā saskaitīt summu no visām vērtībām, ko jūs iegūstat. Piemēram, es iegūstu vērtību I no kaut kurienes, piemēram, no inputa. Tad attiecīgi, rakstot summu, es neiesaku darīt šādi. Neiesaku vienkārši palielināt summas vērtību ar to mainīgo. Kāpēc es tā jums neieteicu darīt? Iepriekšējā reizi mēs par to runājam. Un es to neiesaku jums darīt tāpēc, ka šajā gadījumā jūs atcerēsieties tikai pēdējo I vērtību. Jums pazūd tā iepriekšējā vēsture. Gan jau kādreiz jūs savā dzīvē esat strādājuši ar kalkulatoru. Vismaz vienu reizi dzīvē. Ja? Protams, jūs visu mākat skaitīt galvā, un jums nav problēma saskaitīt nekādu vērtību, bet vismaz vienu reizi dzīvē jūs izmantojat kalkulatoru. Gan jau jums kādreiz dzīvē, ja jūs izmantojat kalkulatoru, ir bijusi viena problēma. Es jums izstāstīšu kādu. Jums vajag saskaitīt vērtības no vienas kolonas. Jūs skaitat, strādājat, rakstat pirmo vērtību plus otra vērtība. Piemēram, jūs atverat kalkulātoru, jūs rakstat pirmā vērtība, otra, trešā, ceturta, piektā. Jūs skaitat, un tad kāds pie jums atnāk, saka, paklausies, ko tu dari? Jo tajā brīdī jūs apstājaties kaut kur un neceraties kur. Bija tāda situācija. Jūs nezināt, vai jūs to skaitlīti izlaidāt vai nē. Un jūs sakat, būtu man visa detalizēta vēsture tam kalkulatoram. Es taču varētu paskatīties, pie kuras skaitļa es apstājos. Un tieši tāpēc mēs iesakām jums izmantot sārakstus. Mēs iesakām jums izmantot sārakstu, piemēram, kaut kāds sāraksts data, append, un pievienot attiecīgi vērtību. Ieliekam viņu sārakstā. Pašās beigas jūs varēsiet iegūt summu no sāraksta, jūs varēsiet iegūt video vērtību, summu dalīt ar garumu. Jūs varēsiet iegūt maksimālo, minimālo vērtību. Jūs strādāsiet ar datu kopu. Nevis tikai ar kaut kādu pēdējo vērtību un nesaprotamā formātā, nesaprotamā veidā saprast, kā tas vērtības ir iegūtas, jo jūs neredzat visu skaitu. Tieši tāpēc šeit mēs arī definējam mainīgo data, kas ir saraksts.
Tad es izveidošu mainīgo datu, lai varētu saglabāt sarakstu un tajā pievienot nepieciešamu mums informāciju. Tālāk es definēju mainīgo adresi, tad attiecīgi norādīšu, ka mūsu adrese, kur atrodas visi faili, ir mapīti invoices, rekurta mape ir. Tikpat labi mēs varam norādīt citu mapi. Ja attiecīgi faili atrodas tajā paša vieta, kur ir fails, tad mape mums nav nepieciešama. Es definēju filtru, kādus failus es meklēju. Es gribu automatiski apstrādāt visus failus tajā mapē. Tieši tāpēc es definēju filtru, ka es strādāšu ar visiem failiem, kas beidzās ar PDF. Lai nerastos kļūda, ka man dators pēkšņi atvers kādu citu failu. Nepaļaujamies uz to, ka mapē būs tikai pareizi faili. Ja es jums saku, ka jums ir jāstrādā ar CSV failiem, liekam filtru, jo jūs taču rakstat programmu, kas strādās tikai ar CSV failiem. Ja jums ir jāstrādā ar PDF failiem, liekam filtru, sakam, es strādāju ar PDF failiem. Ja jūs gribat strādāt ar visiem failiem, mēs varam uzrakstīt zvaigznīte, punkts, zvaigznīte, kas nozīmē to, ka mēs strādājam ar visām datnēm, kas ir noteiktajā mapē. Es strādāšu tomēr ar PDF. Tālāk, šeit ir sarežģīta uzreiz programma, bet viņa nav tik sarežģīta, kā izskatās. Es strādāšu ar visiem failiem, failu pēc faila. Tad nozīmē, ka es sākumā paņemšu pirmo failu, darīšu visas darbības ar šo failu, tad es paņemšu otro failu, darīšu visas darbības ar to failu, trešo failu, atkal pildīšu visas darbības ar to failu. Šeit es izmantoju cikla konstrukciju for, kur es saku, ka man būs mainīgais F, kas attiecīgi ir tas faila nosaukums, ar kuru es strādāšu, kas atrodas iekšdiapazona no sāraksta visi faili. Un ja šeit es izvadīšu uz ekrāna visi faili, tad mēs ieraudzīsim, ka dators mums parādīs sārakstu ar failiem, kas mums ir pieejams. Kur ir, šeit ir sāraksts ar failiem, ar ko mēs strādājam. Dators atkal ir ieguvis sārakstu. Jūs redzat, ka tas sāraksts ir visur. Mēs bez viņa nevaram strādāt. Un arī, ja sāraksts ir, tad mēs varam analizēt, mēs varam atgriezties. Mēs jau strādājam ar kopu. Ja mums vajag strādāt tikai ar pirmo failu, tad mēs varam rakstīt nevis for, bet mēs varam konkrēti griezties pie kāda konkrēta faila kvadrata iekavos, norādot viņa indeksu. Piemēram, es griežos pie pirmā, otrā vai trešā faila. Es griežos pie visiem failiem, man mainīgais F mainīsies tik ilgi, cik man sārakstā ir vērtības. Tieši tāpēc es noteicu garumu no sāraksta. Tagad es zinu, ka sārakstā ir 3 vērtības. Tālāk, nākamā lieta. Ja man ir faili, piemēram, 3 faili, un tālāk es gribu no failiem nolasīt papildu informāciju. Es gribu lasīt, piemēram, patēriņu, periodu, es gribu lasīt vēl kādu informāciju, tad nosacīti man veidojas sāraksts iekš sāraksta. Kas tas ir? Atvēršu brīnišķīgu zīmēšanas programmu. Es jums pateicu, man ir faili. Tas nozīmē, ka failus mēs gribēsim kaut kādā sārakstā saglabāt. Es veidošu sārakstu, piedodiet par tādu brīnišķīgu zīmējumu. Man ir 3 faili. Es saglabāšu kaut kādas vērtības šeit. Tas būs vērtības no pirmā faila. Šeit būs vērtības no otrā faila. Šeit būs vērtības no trešā faila. Ir tā? Bet ja būs vērtības, tad šeit ir sāraksts, kas sastāv no vērtībām, kas ir faila. Ja tā ir viena vērtība, tad tas būs viendimensiju sāraksts. Viena dimensija un katra šūna ir tikai viena konkrēta vērtība. Bet gadījumā, ja man ir jāglabā vairākas vērtības no katra faila, tas nozīmē, ka katra šūna man ir jāveido tas nosacītais vēl viens sāraksts. Piemēram, es veidošu katra šūna vēl vienu sārakstu ar 2 kolonām. Un tad, attiecīgi, kas notiks, es varēšu piekļūt pie sāraksta, kas atrodas iekšsārakstā. Vai kā mēs to varam savādāk nosaukt, tas ir 2-dimensiju sāraksts. Jo mums ir iekš katras šūnas glabājas vēl padziļināta informācija. Ja mēs runāsim par datubāzēm un, piemēram, par informāciju attēlošanu internetā, šeit mēs to varam salīdzināt dažreiz ar tādu plusiņu, expand komandu, uz kuru mēs varam nospiest un redzēt padziļinātu informāciju.
Mūsu gadījumā es strādāšu ar divdimensijas sarakstu, jo man ir faili, un katrā failā man attiecīgi ir vērtības. Tieši tāpēc es šeit veidoju vēl tādu nosacīto sarakstu rows, kurā es ierakstīšu tieši vērtības, kurus es izgušu no faila. Tālāk sākas elementārais darbs ar failu. Elementārāk nevar būt. Kā es dzīvē darīju? Es atveru PDF failu, nospiedu Ctrl+A, Ctrl+C, Ctrl+V, ieliku Wordā. Es to darīju jūsu klātbūtnē. Es to darīšu atkal to pašu. Es atveršu failu, izmantošu sagatavoto kodu. Nav jāceras no galvas. Tas ir kods, kā ar PyPDF2 bibliotēku es varu nolasīt informāciju. Tāda attiecīgi. Es norādīju, ka es gribu nolasīt informāciju no noteikta faila. Šeit es varu izmantot nevis visi faili un kartes numurs, es varu izmantot tīri ceļu līdz failam. Es varu šeit uzrakstīt, ka es gribu strādāt tikai ar invoices, piemēram, invoice 1. Bet tā kā es strādāju ar sārakstu, es saku, ka no sārakstā visi faili es gribu piekļūt, piemēram, pie pirmā faila, vai pie otra, vai pie trešā faila. Es veru vaļā to lasīšanai, es gribu nolasīt informāciju. Tālāk es mēģinu noteikt, cik man ir, tas vienkārši jums parādīt, bet es mēģinu noteikt, cik man ir lapas dokumenta. Tas nozīmē to, ka izmantojot garums no PDF file pages, mēs varam noteikt, cik ir lapas, jo pēc šīs darbības uz mainīgo PDF failu ir nolasīta informācija. Mēģināsim izvadīt PDF failu uz ekrāna. Izvadot PDF failu uz ekrāna, mēs ieraudzīsim, kā īstenībā kur ir fails. Kur ir fails, kuru mēs atveram. Jūs pateiksiet, kas tas ir? Viņš taču nav pat salasams. Bet tas ir nosacīti šūnas adresācija, uz kuru es iekopēju. Tas ir tas Ctrl+C, kuru es nospiedu. Jo tajā brīdī, kad jūs spiežat Ctrl+C, ko jūs darat? Jūs visu saturu kaut kur ievietojat. Pareizi? Jo saturs glabājas atmiņas šūnā. Tālāk to atmiņas šūnu vajag kaut kur ielikt, lai mēs varētu strādāt. Tieši tāpēc es sāku nolasot, sadalot dokumentu lapas. Tā kā man ir 2 lapas, es zinu, ka man ir 2 lapas. Tieši tāpēc es sadalīju dokumentu lapas, pateicu to, ka man ir page 1 ir vienāds ar informāciju no pirmas lapas, page 2 ir vienāds ar informāciju no otras lapas. Īstenībā šeit vēl joprojām man ir tikai adresācija, print page 1, paskatīsimies uz ekrānā, mēs varam redzēt, ka vēl joprojām ir tādā, neīpaši saprotamā formātā, bet tas jau ir saturs, bet viņš ir ar šūnas adresācijām. Nav vēl salasams mums. Bet pašās beigas es mēģinu no PDF struktūras, no pilnas struktūras, izgūt tikai tekstu. Jo man interesē teksts. Es strādāšu ne ar tabulām, ne ar attēliem, es strādāšu ar tekstu. Tieši tāpēc es izmantoju funkciju extract text, lai izgūtu visu teksta informāciju. Un šeit jau veidojas tas, ka mēs iegūstam to pašu, ko mēs saņēmām Wordā, kad es izpildīju Ctrl+C un Ctrl+V komandu. Tagad man ir teksts. Man ir mainīgais, kas ir teksts, un starp citu, es varu izvadīt arī garumu no teksta un paskatīties, kur ir garums, cik simboli ir noteiktajā lapa, cik simboli ir noteiktajā darbība. Diezgan daudz simbolu. Tā ir tekstu kopa, ar kuru es strādāšu. Un tālāk jau tas, par ko mēs esam runājuši. Tik līdz mums ir teksts, mēs varam darīt jebko. Ja mēs zinām, ko mēs meklējam, mēs varam atrast jebkuru informāciju. Šo jums vajadzēs arī atcerēties uz ilgu laiku, jo, kā es jau pateicu, nākamreiz mēs runāsim par to, kas strādāt ar informācijas izgūnu no tīmekļa vietnes. Meklēsim priekš sevis dažādas preces automatiska režīma, ja mēs gribam to meklēt. Un tur arī mēs strādāsim ar parastu tekstu.
salasamu tekstu, kurā mēs varēsim sekot līdzi, izlasīt un atrast nepieciešamu informāciju. Tad, tiklīdz man ir nolasītas 2 lapas, paskatāmies, ko es daru. Es meklēju kaut kādus punktus, pie kā pieturēties. Es meklēju, kura vieta, piemēram, atrodas vārds apmaksai, un kura vietā atrodas elektrības patēriņš. Es gribu sameklēt, kura vieta, paskatīsimies, tagad es paņemšu Ctrl+C, es aiziešu uz Wordu, kur man ir šī informācija, un Ctrl+F, es atradu vārdu apmaksai. Tas nozīmē, ka es tagad mēģināšu iegūt šo vērtību. Kas ir rēķina beigas? Cik tad ir tā kopēja summa, ar kuru es strādāšu? Ja es atradīšu, kura vietā ir vārds apmaksai, tālāk es meklēju tas, kas ir aiz tā teksta, elektroenerģijas patēriņš kopā. Ja es atradīšu šo un šo pozīciju, attiecīgi es atradu, kura vietā ir burts A, es atradu, kura vieta burts E, es varu atrast arī vērtību, kas ir pa vidu starp vienu un otru. Un izkopēju šo vērtību, izmantojot parastu teksta funkciju, kura Pythona realizēta diezgan viegli. Viņa realizēta sekojuši, ka es gribu izkopēt. Iedomājamies, ka rinda atkal ir saraksts, kur katram elementam ir noteikta pozīcija. Katram elementam ir noteikta pozīcija. Un mans uzdevums piekļūt pie noteikta punkta, noteikta elementa. Es zinu, ka man vajag sākt kopēt informāciju, man vajag summu, kas atrodas aiz mainīga posta, jo es atradu, kura vieta ir tas vārds apmaksai, pieskaitot 10 simbolus. Kāpēc 10 simboli? Tāpēc, ka es saskaitīju, ka līdz skaitlim man ir 10 simboli. Un viņi būs 10 arī nākamajā rēķinā. Jo vārds apmaksai atstarpe vienmēr aizņems man 10 simbolus. Un es gribu kopēt līdz noteiktam simbolam. Līdz simbolam, kur ir elektroenerģijas patēriņš kopā. Tad, attiecīgi, ja es uzreiz izvadīšu summu uz ekrāna, tad dators man izvada vērtības. Tādā formātā, kā es gribēju atrast. Pagaidām es to lielo tabulu izvadi noņemšu, lai viņa mums netraucētu, jo viņa tiek izvadīta pašās beigas. Tad vēlreiz palaižu programmu, un es iegūstu vērtības no 3 kolonām. No 3 dokumentiem, es atvainojos. Nākamais, ko es darīšu, tiklīdz es tas vērtības ieguvu, tiklīdz tas vērtības ir iegūtas, vienmēr atceros par to, ka man vajag pārliecināties, ka man nav liekie simboli, kas man varētu traucēt. Tas ir slipsvītra burts N, ar kā palīdzību tiek veidota jauna rinda. Varbūt tas ir atstarpes, kas man arī varētu traucēt, varbūt kādi citi simboli. Strādājot ar savu praktisko darbu, jums būs neliels izaicinājums. Jo pašlaik es strādāju ar vērtību, kur vērtība ir izvadīta uz ekrāna. Un kā jūs domājat, vai tas ir skaitlis vai teksts? Mēs domājam, ka visdrīzāk tās ir teksts. Kāpēc? Kas liecina par to, ka tas ir teksts? Jautājums cits. Jums mājas ir 2 dakšas. Viena dakša ir plaukta, kur ir tīri trauki. Un otra dakša ir izlietne, kur ir netīrie trauki. Jautājums, kas liecina par to, ka jūs paņemat tīro dakšu? Ka jūs viņu paņēmāt no tās vietas, kur ir tīrie trauki. Pareizi? Nevis tā, ka jūs skatāties, jūs viņu ar mikroskopu meklējat baktērijas. Nē, liecina piederība. No kurienes es ieguvu šo vērtību? No teksta. Ja es iegūstu vērtību no teksta vienkārši kopējot, viņa mūžam nekad pati nepārvērtīsies par skaitli. Jo piederība paliek teksts, un to jums vienmēr ir jāatceras. Ja es izguvu vērtību no teksta, pati vērtība par skaitli nekad nekļūs.
Ko mums vajadzēs izdarīt? Mums vajag transformēt. Un šeit ir viena maza problēma. Ja mēs mēģināsim transformēt, piemēram, šāda veida, jums būs kļūda. Un jūs pateiksiet, bet es taču pareizi rakstu, es gribu vērtību transformēt float formātā, kas ir pieraksts pareizais. Bet jūs palaidīsiet programmu kļūda. Un šeit ir divas lietas. Vai nu mācības spēks mums sameloja, kas arī ir kā daļa no taisnības. Vai nu tomēr mēs kaut ko aizmirsam. Strādājot ar tekstu, man jāpaskatās vienmēr, kā tiek attēlots daļskaitlis kāda konkrēta programmēšanas valoda. Pythona daļskaitlis ir attēlots ar punktu, nevis ar komatu. Ar punktu. Šeit ir komats. Ko tas nozīmē? Ko man vajag izdarīt? Man vajag izmantojot funkciju replace, aizvietot komatu ar punktu. Un tikai tad es varu transformēt. Tas būs tāds zvaigznīts uzdevums, punkts, kur jums vajadzēs izpildīt arī tā laboratorijas darba. Pretējā gadījumā nesanāks. Tad es ieguvu vērtību, kuru es gribu, ko es tālāk daru ar to vērtību. Atcerieties, es teicu, visas vērtības es glabāšu sarakstā. Es uzreiz to vērtību pievienoju sarakstam. Saku, ka man ir kaut kāda rinda, tā ir saraksta rinda, kur pirmā elementa vērtība būs tieši summa, kuru es ieguvu. Es vienkārši viņu pievienoju. Tālāk es turpinu meklēšanu, un es gribu atrast, piemēram, periodu, par kuru tiek samaksāts. Un es atradu to, ka periods, vienīgā vieta, kur ir sastopams periods, tas ir otrā lapas puse dokumenta beigās, man ir periods no līdz, par ko es attiecīgi maksāšu. Un šeit arī jums vajadzēs strādāt ar teksta funkcijām, jo praktiskai darba balstoties uz periodu, jums vajadzēs saprast, vai kāds ir tas mēnesis, ar kuru jūs strādāsiet. Tādu periodu es meklēšu arī pēc tā paša principa. Es izmantošu meklēšanas funkciju un atradīšu, kura vieta atrodas teksts, kuru es varu atrast. Un es sapratu, tagad paskatīsimies uz tekstu. Te ir otra lapa. Un man periodu, neskatoties uz to, ka periods, piemēram, ir dažādās vietās, viņam varēja kaut kas mainīties. Laikam analizēt dokumentus, es ieraudzīju, ka viņam mainās teksts pirms perioda. Kaut kas bija. Bet es zinu, ka periods vienmēr būs vienāda garuma. Vienalga, kādu mēnesi mēs izmantosim, garums būs vienāds. Jo, ja tā ir diena, piemēram, pirmais datums, jo, piemēram, šodien ir 10. laikam. Ja tas ir pirmais, piemēram, aprīlis, jebkurā gadījumā mēs rakstīsim 0104. Ja tas ir 1. decembris, mēs rakstīsim 0112. Ja tas ir 30. mēs rakstīsim 12. Mēs vienmēr rakstīsim, izmantojot 2 skaitļus priekš datuma, 2 skaitļus priekš mēneša un 4 skaitļus priekš gada. Tad, attiecīgi, šeit es izmantoju nedaudz savādāk pieeju meklēšanai. Es meklēju ar programmu šo tekstu, un tad es zinu, ka, ja es zinu vietu, kur ir šis teksts, tad pa kreisi no šī teksta ir mans periods. Pa kreisi no teksta. Šeit, ja es zinu šito vietu, tad pa kreisi ir attiecīgi teksts, ar kuru es strādāšu. Es kopēšu informāciju, es pateikšu, ka periods ir vienāds, teksts otrā lapas puse, un es kopēju no mainīga pos -23. Es sāku kopēt no šīs pozīcijas, atskaitot 23 simbolus, un no tās vietas es vienkārši iekopēju vajadzīgo tekstu līdz pozīcijai. Tādā veidā es iegūšu periodu, kuru uzreiz es pievienoju manam sarakstam. Un sanāk, man ir izveidots saraksts, kur ir 2 vērtības. Man ir summa un periods. Tā ir rinda, kur es ieguvu par katru konkrēto failu. Nākamais solis, tā kā es izguvu visu nepieciešamu informāciju, man vairs nav ko iegūt. Man tagad visa nepieciešama informācija. Principā šeit es varu parādīt, ka izskatās arī tas rindas. Kur es ieguvu visu nepieciešamu informāciju, 1. fails, 2., 3. Bet pašlaik
atmiņa ir saglabāts, ja es neizmantotu citu papildu konstrukciju, man atmiņa ir saglabāts tikai pēdējais saraksts. Jo pirmais vairs nav. Jo pirmo es nolasīju, pēc tam es atkal to pašu rovu izmantoju. Viss, tā ir rinda iepriekšēji izdzēsta. To, ko uz ekrāna es viņu redzu super, bet viņa ir īstenībā izdzēsta. Viņš ir izvadījis otru, izvadījis trešo. Tieši tāpēc es uzglabāju rindu tajā lielajā data masīva, data saraksta, kuru es izveidoju, kas rezultātā arī būs tas saraksts no saraksta, kur uzglabāsies visa informācija, pie kuras es varēšu piekļūt. Un tad attiecīgi vēlreiz, ja es izvadīšu tagad data, tad mēs redzēsim to, ka tas ir masīvs, kas sastāv no iebūvētiem masīvu. Tas ir masīvs, kurā ir vairāki elementi. Galvenajā masīvā man ir 3 elementi, un es strādāju ar katru elementu atsevišķi. Ja man interesē, piemēram, tikai noteiktais ieraksts, tad es to ierakstu arī varu izvadīt. Man visa vēsture ir pieejama. Nu, un pašās beigās, tad, kad programma pabeidz savu darbu, es vienkārši izmantoju smuku vizualizāciju, kurā praktiskai darba nav nepieciešama, nekādā gadījumā arī to neizmantojam. Tas ir vienkārši priekš jums. Es izvadīšu savu sarakstu grafiskajā formātā, lai tas būtu patīkams, lai tas būtu salasāms un lai es ar to varētu strādāt. Sanāk, es izguvu nepieciešamu informāciju, ar kuru es varu darboties. Nu, ko tālāk es ar to informāciju daru, vai es analizēju, vai es skatos. Starp citu, atceraties šo punktu, es nedaudz aizmirsu par to pastāstīt, pievēršam uzmanību, ka es kopēju šeit pirmo lapu un otru lapu manuāli. Redzam? Tad, kad es paņemu, nospiedu Ctrl+C, es īstenībā ko daru? Es strādāju dīvaini ar katru lapu atsevišķi. Bet reālajā dzīvē it kā jābūt, ka Ctrl+A iezīmē visu dokumentu. Ir tā? PDF ir maza problēma, paskatāmies uzmanīgi. Ctrl+A iezīmē tikai vienas lapas ietvaros. Jo tas ir specifisks objekts, kas viņš strādā, ja tāda veida struktūrēts dokuments, kur tiešām lapas ir fiziski sadalīts. Nekā turpinājums no iepriekšējais, tad mēs varam strādāt ar vienu dokumentu ietvaros. Protams, ar pēli mēs varam iezīmēt visu, bet Ctrl+A strādā ar vienu tādu nosacītu konteineru un ārpus neiet. Tad mēs ieguvām pamatus, kāda veida mēs varam lasīt informāciju no faila. Elementāri. Nekas sarežģīts nav. Bet es domāju, nu ko tikai jums dod zināšanas par lasīšanu? Nu būs garlaicīgi. Iedomājieties, tad tagad jau būtu jābeidz lekcija, jāsāk no visu, mēs jums izstāstījām, jums būtu uzreiz pašpārliecība, ka jūs visu zinat, un jūs aiziet no šeini, domājat, ka jūs visu zinat, tad īstenībā es jums pusi pat neizstāstīju. Tieši tāpēc es izdomāju, ka vajadzētu, neskatoties uz to, ka tas nebūs ne kontroldarbos, tas nebūs ne laboratorijas darbos, mēs apskatīsimies tomēr, kā rakstīt informāciju PDF failā. Pārsvarā tad, kad es saku, ka tas nebūs ne kontroldarba, ne laboratorijas darba, studenti dara šādi, paņem, aiztaisa visu ciet, noliek, paldies Dievam, tālāk nav vairs klausīties. Bet uzdevums elementārs. Man tas cilvēks, kurš analizē, strādā par datu analītiķi, viņš arī pateica, ka viņam ir ļoti briesmīgs uzdevums. Nenormāli briesmīgs uzdevums. Viņam vajag failiem, kas ir PDF dokumenti un apmaksāti, uzlikt uzrakstu apmaksāts. Tas tiešām ir nereāls fails. Jums, piemēram, iedomājieties, datu bāzē ir dati par rēķinu numuru, kas ir apmaksāts, un jums vajag uzlikt apmaksāts. Un tie, kas nav apmaksāti, atdalīt atsevišķi. Nu, mēs jau zinām, kādā veidā lasīt informāciju no faila, mēs varam sameklēt rēķina numuru, mēs varam salīdzināt viņu ar CSV. Tas viss ir izdarāms, tas nav nekas sarežģīts. Bet tagad uzlikt to uzrakstu apmaksāts. Un šeit ir tāda milzīga problēma. Kā to var izdarīt? Rekur, mana automatizācija meklē super, bet es gribu arī kaut ko izdarīt. Un tieši tāpēc šeit man nāk otrais piemērs. Es izmantošu piemēru, kas ir raksta informāciju failā. Un īstenībā šīs fails man dara kaut ko šādu. Viņš man ģenerē PDF dokumentu ar uzrakstu apmaksāts. Nu, un lai būtu interesanti, es arī četstūrīt uzzīmēju. Četstūrīt, starp citu, arī ļoti unikāla lieta.
Ziniet, kā ir izmantot četstūrīt, lai paslēptu kādu automatiski, paslēptu kādu konkrētu informāciju. Nu, jūs arī viņu nosacīti paslēpsiet, jo iezīmējot viņa paliks apakšā zem tā četstūrīša. Bet īstenībā cilvēkam priekš izdrukas viņš baltais četstūrīts paslēps informāciju uz baltas lapas. Bet kur ir uzraksts apmaksāts. Ir ielikts? Ir ielikts. Sākam skatīties, kāda veida tas notiek. Tad šeit svarīgi saprast, ka PDF datne strādā ar slāņiem. Ko nozīmē slāņi? Iedomājieties, jums ir caurspīdīga plēve, uz kuras jūs kaut ko uzrakstat un uzliekat virsū lapai. Vai otrais variants, tad, kad jūs paņemat divas lapas, saliekat kopā, nostājaties pret sauli un skatāties, vai teksts, piemēram, sakrīt, ieiet tajās pozīcijās, kur viņam jābūt vai neiet. Tas ir PDF fails. Tas nozīmē, ka es varu izveidot vairākus slāņus, kurus pašās beigas es varu vienkārši apvienot. Un viss. Es varu veidot papildus slāņus, cik es gribu. Tieši tāpēc, ja es ielieku četstūrīt kādu objektu virs esoša teksta, tas ir tikai slānis. Es vienkārši, piemēram, ar melnu četstūrīt kaut ko aiztaisīju ciet. To, ka es uz ekrāna sev uzlimēšu stikeri, es neredzēšu, kas ir uz ekrāna, bet īstenībā ekrāns radīs apakšā. Tā ir tā starpība. Bet kā mēs ar to varam strādāt? Atkal es izmantoju PDF bibliotēku, un no šīs bibliotēkas es jau dotajā brīdī izkopēju papildu iegūt divas funkcijas. Viena no tām, kuros šobrīd mēs izmantosim, ir PDF Writer. Tālāk man ir nepieciešama Canvas, lai izveidot slāni. Jeb izveidot nosacīto duplikātu PDF dokumentam. Tālāk ir izmantotas dažas bibliotēkas, kas ir nepieciešamas, lai mēs varētu pieslēgt fontus. Lai mēs varētu izmantot fontu, kura ir latviešu burti. Ja jūs izmantojat angļu alfabētu, jūs varat strādāt bez fonta pieslēgšanas un strādāt ar parastiem kaut kādiem iepriekš standartizētiem fontiem, kur ir tikai angļu burti, bet ja jūs gribat izmantot, piemēram, kur ir pievienoto TTF failu, tas ir fonta fails, tad jums vajadzēs izmantot tās divas komandas, kas vēlreiz nekāda gadījumā nav saistīta ar PDF lasīšanu vai rakstīšanu. Tas ir vienkārši, lai teksts būtu salasāms priekš mums. Jo mēs gribēsim gan jau viņu uztaisīt kāda krāsa, mēs gribēsim arī, lai būtu garumzīmes. Tieši tāpēc tās bibliotēkas ir pieslēgtas. Nekam vairāk tās bibliotēkas nav vajadzīgs. Ir piemērs, kur es vienkārši reģistrēju fontu, saku, ka tagad mana Python programma, tas kods, kur es izstrādāju, dotajā brīdī var izmantot TTF failu, kuru jūs gribat. Jūs varat veidot savus TTF failus, jūs varat izmantot maksas TTF failus ar grafisko uzrakstu, bet svarīgākais, ka es to varu pieslēgt. Jūs lasat informāciju, paskatāmies, ka es šeit lasu jau nevis secīgi visiem dokumentiem, jo es varu izmantot atkal ciklu for un mainīt mainīgo, paņemt sarakstu ar visiem failiem un vienkārši strādāt ar katru failu atsevišķi. Bet šeit es strādāju precīzi ar vienu failu, kuram pilnais nosaukums ir invoice 0 PDF. Tas ir fails, pie kā es griezīšos. Tālāk man ir nepieciešams izveidot slāni. Un uz tā slāņa sazīmēt visu, ko es gribu. Un pēc tam pašās beigas es to slāni vienkārši pielimēšu savam PDF dokumentam. Paņemšu un no augšas viņu pielimēšu. Es veidoju mainīgo buferu, kas ir nosacīts, nosauksim viņu par slāni. Nosaucītais atmiņas apgabals, kur glabāsies mūsu objekti, ko mēs veidosim priekš PDF dokumenta. Tālāk es saku, ka man šī vieta būs aizpildīta ar pašu slāni. Tas ir tā nosacīta virtuāla lapa, ar kuru es varu strādāt. Un es sāku izmantot. Pirmais, es varu šim kanvasam, jeb šim slānim, mainīt fontu. Es varu mainīt objekta aizkrāsojuma krāsu, izmantojot RGB kodu. Es varu definēt
Ja es varu rakstīt tekstu, norādot, kura vietā tas teksts tiks uzrakstīts, norādot precīzes koordināts. Šeit mēs varam to tekstu bīdīt, vienkārši tik, lai es nomainīšu koordināts, teksts būs vienkārši parādīts citā vietā. Un šeit es lieku tekstu, kuru es rakstu. Mēs varam izmantot jebkādu tekstu, vai nu tas ir teksts no mainīga, vai nu teksts no datu bāzes, vai nu to informāciju, kuru mums nepieciešams pievienot. Mēs varam uzzīmēt, vienkārši šeit ir parādīts, mēs varam uzzīmēt četsturīt. Tāpat arī šī biblioteka ļauj arī ielikt, tāpat, ka šī pieeja ļauj arī ielikt kādu bildīti. Mēs varam izdarīt visu. Mēs varam sagatavot grafisku slāni tā, kā mums tas ir nepieciešams. Internetā jūs arī varat vienkārši pameklēt, pat ierakstot vienu šo teikumu, piemēram, C-drawstring vai Canvas drawstring, jūs ieraudzīsiet arī papildus funkcijas, ko jūs varat veikt. Bet pārsvarā es esmu strādājis ar tekstu, jo man vajadzēja gatavot atestātus automatiskā režīmā. Man vajadzēja, lai šī dators mana vieta visu, ko izdara. Un es izdomāju, kāpēc gan tā nedarītu. Un pašās beigas es šeit saglabāju. Saku, slānis man ir saglabāts. Viņš ir sagatavots darbam. Nākamais solis, ko es daru, mans uzdevums ir izveidot tādu nosacīto failu, kuram es nolasu, izmantojot PDF reader, to pašu, kā mēs lasām, es nolasu informāciju no tās šūnas, lai viņa būtu asociēta ar mūsu PDF dokumentu. Šeit jau pieslēdzas PyPDF2 bibliotēkā. Šeit viņa transformē to, ko tu esi izdarījis, tā ir Canvasa, to grafisku vidi, ko tu esi uzzīmējis, viņa tagad sāk transformēt PDF formātā, lai tas vēl nav PDF fails, tas vienkārši mēs atmiņā viņu transformējam tādā, kā viņš ir salasāms. Es sākšu veidot jaunu dokumentu, kura es ierakstīšu informāciju, izmantojot PDF writer, un tālāk es vienkārši apvienošu lapas un sapludināšu visu dokumentu. Kur notiek merge page, lapu sapludināšana. Jeb es sapludinu konkrēto slāni ar lapām. Un pašās beigas es vienkārši saglabāju dokumentu. Viss. Es izveidoju slāni, kur es vienkārši uzliku virsū savai lapai. Ja jūs kādreiz to gribēsiet izdarīt, šī sagatava jums palīdzēs. Ir vēl divas lietas, ko jums varētu dzīvē noderēt. Īsumā tas apskatīsimies. Pirmā iespēja ir merge PDF uzdevums, kas ļauj mums apvienot visas PDF failus vienā. Iedomājieties, mēs saņemam vairākus PDFus un mums jānosūta viens PDFs. Ļoti, starp citu, bieži izmantots uzdevums. Man ar viņu bieži vien, kad ir jāsastopas, kad mums ir noskanētas apliecības, katra atrodas atsevišķa dokumenta, un jums kaut kāda tur pārbaudas instance, kas pārbauda izglītojumu, saka, atsūtiet man pa kursam, 2023. gada studenti, visi vienā failā. Bet tev viņi jau ir sadalīti. Ko tev jādara? Tev jāmokās varbūt kaut kādus citus alternatīvus resursus tīmeklī jāizmanto. Vai vienkārši jāuzraksta tiešām elementārā programmiņa, kas attiecīgi izpilda tikai divas darbības. Mēs sākam, kādi ir input faili, kādi ir output faili. Un mums ir definēta, kur ir izstrādāta sava procedūra, kas apvieno. Un tā procedūra dara sekojuši, ka viņa vienkārši atver vienu dokumentu, pēc kārtas atver pirmo dokumentu, pievieno divas lapas, atrod otru dokumentu, atkal pievieno lapas. Strādā tā kā ar sarakstu. Vienkārši liek klāt. Pēc tāda secība, ka viņa ver vaļa, viņa vienkārši pievieno. Tā kā sarakstā mēs izmantojam append, šeit mēs izmantojam kur ir add result. Un viss. Mēs lapu pēc lapai lasām, kā mēs lasām, mēs jau esam redzējuši. Šeit arī kur mēs nolasām failu, un katru lapu no šī faila es vienkārši pievienoju klāt. Un pašās beigas es vienkārši saglabāju. Kur ir rezultātu saglabāju uz datora. Viss. Nekas sarežģīts nav.
Tad, kad mums tas būtu jātaisa, liekas, ka uzdevums ir nenormāls. Nākamais ir split. Split ir vēl interesantāks. Splits ļauj mums sadalīt failu, tad attiecīgi izveidot no visiem failiem sadalīt pa lapam. Iedomājieties, jūs saņemat vienu dokumentu, kurā ir 30 studentu apliecības, un man vajag katram studentam nosūtīt apliecību atsevišķi. Man ir jādala. Atkal, kā to izdarīt? Tas ir sarežģīts uzdevums. Atkal kaut kādi citi rīki, kur ir jādala. Nekas jau sarežģīts nav. Ja mums ir iespēja strādāt ar katru lapu atsevišķi, ko mēs varam darīt? Mēs varam atvērt dokumentu, nolasīt lapu, saglabāt. Nolasīt lapu, saglabāt jaunai dokumentu. Darīt to pašu, tikai apgriezt otrādi. Nevis ierakstīt visu un saglabāt, bet nolasīt vienu lapu, saglabāt. Šādā veidā mēs strādājam ar PDF datnēm. Tas šodien viss, un tiekamies pēc nedēļas.